Re! Viss ēters ir te! Lielos COVID-19 vakcinācijas centrus varētu atvērt jau lieldienu brīvdienās, ja tiks saņemts iecerētais COVID-19 vakcīnu daudzums. Vajadzība ierīkot šādus centrus radusies gaidot lielākas vakcīnu krāvas, kuras plānots izpotēt vienlaikus pēc iespējas vairāk cilvēkiem un pēc iespējas ātrākā tempā. Pašlaik gan šo centru darbība ir pilnībā atkarīga no vakcīnu piegādēm, un stāst Vitāna Strate. Lielos vakcinācijas centrus vairākās pašvaldībās iekārto, lai varētu vienā dienā vakcinēt pēc iespējas lielāku cilvēku skaitu un varētu to darīt maksimāli ātri. Pašreizējo jaudu 55 tūkstošu vakcinācijas reižu nedēļā plānots dubultot un pat trīskāršot, sasniedzot 100 tūkstošu līdz 150 tūkstošu vakcinācijas reižu nedēļā. Centri būtu gatavi darbu sākt jau lieldienu brīvdienās, bet esot jāsagaida solītās vakcīnu piegādes, kas solās būt apjomīgākas, bet daļa no šīm piegādēm vēl nav apstiprinātas. Būtībā mēs šos masveida centrus darbināsim atbilstoši vakcīnu piegādēm. Mēs ceram, ka šonadēļ vakcīnu piegādes būs lielas, par to ziņosim atsevišķi. Bet mūsu uzdevums nodrošinot šo brīvprātīgo Latvijas iedzīvotāju vakcināciju ir sabalansēt raitu vakcinācijas gaitu un taisnīgumu. Taisnīgu vakcīnu pieejamību. Ar to saprotot vispirms prioritāro grupu potēšanu un vienmērīgu izkliedi pa visu valsts teritoriju. Grafikā redzam, ka pirmā līmeņa vislielākie vakcinācijas centri atradīsies Rīgā, izstāžu centrā Ķīpsala un konferenču centrā Atta. Rīgā būs arī citi izmērā mazāki vakcinācijas centri, centrāla tirgu Uzvaras parkā Kongresu namā un vairākās izglītības iestādēs. Otrā līmeņa lielie vakcinācijas centri atradīsies arī visās lielajās pilsētās. Daugavpilī, Liepājā, Jelgavā un pārējās arī Cēsīs. Bet izmērā un jaudās mazāki centri kartē varam redzēt atradīsies Talsos, Tukumā, Saldū, Kuldīgā, Olainē un citur, un tie strādās pēc vajadzības. Ja būs pieprasījums vakcinēties un pašas vakcīnas, rīt Ventspilī izmēģinājuma režīmā uz dienu tiks atvērts pirmais liela mēroga vakcinācijas punkts. Ir pilnīgi skaidrs, ka šī ir pilnīgi jauna pieredze šie masu vakcinācijas centri, līdz ar to mums būs iespēja arī pārbaudīt tieši kā praksē, tehniski jau sekundi pa sekundē darbojas šis vakcinācijas process. Bažu, ka centrus izveidos, bet nebūs, kas vakcinējis nesot, par to liecinot pieprasījums pēc potēm vietnē mana vakcīna un pat tālruni 8989. Lai arī Nacionālā veselības dienesta atlasē par vakcinēšanu Rīgā pieteicās krietni mazāk pakalpojumu sniedzēju nekā cerēts, izsludināja papildu atlasi, kurā izvēlētas vēl jaunas brigādes. Kopumā lielu bažu nav, bet var gadīties, ka vēl vajadzēs jaudas, norāda vakcinācijas projekta pārstāvji. Potēšanā iesaistīsies arī privātās ārstniecības iestādes. Personāla nokomplektēšanā mums ir palīdzējis arī tas, ka šobrīd ir viena daļa ārstniecības personu ir dīkstāvē. Es šeit domāju par skaistumu, ja, jo ir ārstniecības personas, atsevišķi, kurām ir šobrīd ir ierobežots, nedrīkst sniegt šos pakalpojumus. Mēs esam uzrunājuši. Grafiks ir zināms, bet līdz pēdējiem brīdim, kamēr nav apstiprināts un kamēr nav atvestas robežu šķērsojušas derīgas vakcīnas, nu, īpaši plānot arī mēs nevaram. Pilnā apjomā centri sākšot strādāt maijā, kad paredzamas vēl lielākas vakcīnu piegādes. Vitāna Strate, Latvijas televīzija.